Re, viss ēters ir te! Reins jaunais, pazīstams jaunās paaudzes ģitārists Latvijā. Viņš regulāri apceļo arī dažādas pasaules valstis, sniedzot koncerts un atzīst, ka ceļošana ir ne tikai viena no viņa lielākajām dzīves aizrautībām, bet arī iedvesma jaunas mūzikas radīšanā. Jā, Reins jaunais šorīt ir pie mums, bet viņš nav viens pats. Viņam pievienojas ģitārists no Itālijas Daniele Mammarella. Labrīt! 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 Labrīt, labrīt, good morning. Reini, nu, mēs par ceļošanu atmēram jau visu izstāstījām, bet es saprotu, ka nu, tāda liela koncertūra Eiropā ir bijusi. Nu, pat, nu, kur tad pabī, kādas tās jaunas radošās vēsmas esi ieguvis? Nu, radošās vēsmas šķiet varētu pietikt diviem albumiem, bet, nu, protams, ka ne jau visu ir vērts ierakstīt un publicēt. Ar to labāko būs jāizvēlas, un tad jau viss notiks. Bet pabūts ir Itālijā, un arī tur mēs satikāmies ar Danielu. Un, pabūts arī Austrijā, Polijā, Vācijā, Čehijā un Lietuvā. Un pirms došanās mājās arī Liepājā. un tagad esam atgriežušies un liels prieks, ka pēc šiem diviem pandēmijā pavadītiem gadiem tagad ir iespējams atkal atgriezties pie ceļošanas un muzicēšanas, kas ir tas, ko man dzīvē patīk darīt visvairāk. Ar Danielu mēs runāsim angļu valodā, pēc tam arī pārtulkosim jums, lai jūs saprotat. Daniela, Reinis just mentioned that you met in Italy, yeah. So it's not very long time ago. What is special about playing together with Reinis? A minute. Jā, nu tā tad abi satikās Itālijā, bet Sigurds jautā, kas ir tas īpašais spēlēt kopā ar Reini? Oh, ok. Leis asmu. Yeah, labrīt, es esmu Daniela Mammarella, es esmu no Itālijas. I think that to play with Rain is a special thing because we met when we played for the first time in Italy, and we met on socials 2 years ago, but we met this year. And I love his playing and his music. We have a different type of playing on the guitar, so I think that this is special for both of us. Jā, nu ko, tad abi iepazinušies sociālajās tīklos pirms 3 gadiem, bet šogad tad beidzot arī satikās klātienē, un klātienē tad arī spēlē, un tas, kas ir tas ļoti īpašais, ka abiem spēles veids, spēles stils ļoti atšķirās. First time here in Latvia? Yeah, yeah, this is my first time in Latvia, and I love your country, and yeah, it is special. Daniels pirmo reizi ir Latvijā, viņam šeit ļoti patīk. Reini, es saprotu, jums vakar jau bija tāda pirmā kopīga uzstāšanās Rīgas ritmi ietvaros. Kā viss noritēja, viss kārtībā? Viss bija brīnišķīgi, bet tā bija otrā uzstāšanās. Jau, pirmā no uzstāšanās bija Liepājā. Un būs vēl, un vēl, un vēl. Un būs vēl. Būs. Mēs šodien uzstāsimies Lūznavas muižā, kas ir tuvu Rēzeknei, Latgalē. Rīt mēs uzstāsimies Rīgas ritmi, dosies uz Ciemupi, un tad mēs uzstāsimies Ciemupē. Un visbeidzot svētdien mēs uzstāsimies Smārdē, ir open koncertu vietā. Brīnišķīgi, bet šorīt jūs esat pie mums. Ko mēs dzirdēsim šorīt? Šorīt mēs dzirdēsim kompozīciju Līksme. Lūdzu, lai skan. Ok. Thank you.
es nezinu, vai vēl labāk, kā līksme var nodēvēt šo skaņdarbu. Milzīgs paldies, protams, Rīgas ritmu brīnišķīgā.